Sākam reizē ar slaukšanu. Ja? Tad, kad nāk slaucēji, slaukt govis, tad arī mēs. Jo tad uzreiz mēs arī ņemam, nu, tur ir tā, vai nu pienu lejam dzesētājā, ja? Tad viņš iet projām, ja negribam taisīt. Tanī dienā svētdienu mēs ņemam brīvu vienu dienu. Pārējās sešas dienas mēs taisām sieru. Pievērsties sieram, tas bija kaut kāds, nezinu, izmisums, spīts, ambīcijas. Nu, īstenībā, jā. Grūtā pieredze? Jā, nu, tur jau ir tā, divi varianti īstenībā, jā. Tā kā anekdote teica, ka viens variants tad tev ir jāiznīkst. Otrs variants, jā, tad vēl mēģina ķepuroties. Taisa no piena kuļas sviestu, jā, nu, taisa krējumu, taisa sieru, jā, nu, vienalga ko, jā, nu, katram ir jādomā pašam, jā, bet mums tā situācija veidojās tāda, jā, kad, nu, likās, ka netiksim galā ar saistībām, jā, ko mēs esam uzņēmušies visu pārbūvējot, visu rekonstruējot, iepērkot tehnikas, jā, nu, tomēr savus ieguldījumus šeit ir ielikts. Cik viegls vai grūst tas ceļš ir bijis līdz nulīs pirmajām sieru litūnām? Šeit pat strādā, jā, par šoferi, jā, un tad radās iespēja pirmās breša saimniecības, ka veidojās, jā, un nu, bija kaut kādi jau, nu, tā. Vīzija, jā, kas būs, jā, ko darīs, jā, ko nodarbosies, un tā kā mēs tanī laikā jau iesākām mājās turēt kūtītās 7-8 govis, jā. Un tad tālāk jau bija vēl interesantāk, jā, kad nodeva kolkos privatizācijai vietējo, jā, un tad es pat sievai nepateicu, ka es šito fermu nopirku. Es atceros vēl 2 miljonu repsīšu es samaksāju, jā, nopirku šito fermu. Ar tehniku, ar zemi, jā, nu, kaut kos zemi to, kas skaitījās klāt. Un tad jau mēs palikām pa lielu saimniekiem. 97. Gadā es biju Amerikā uz mēnesi, jau tur piena lopkopības menedžmenti, jā, tur Madisonas universitātē, jā. Un tā vīzija bija man cita iekšā, jā, kad vajadzētu būt tādai, nu, vieglai, vienkāršai un tādai modernai saimniekošanai, jā. Un tas bija pēc Amerikas, kad to redzēja, jā, kā tas ir iespējams un kas tur jādara ir. Jā. Tad es pats locīju roras, metinājies, es tik daudz darbu šeit esi, viens pats, jā, tur ar pneumatisku āmuru, es vecos betonus sitārā. Nopirku Velkamo līdz to kompresoru lielo krievu, kas bija, jā, un tad tu praktiski, es nezinu, jā, ja man vēlreiz tas būtu jāsāk, jā, bet to es viss padarīju viens pats. Taisījām pirmos slaukšanas zāli Latvijā, tā arī bija šeit. Jā, celtnieki pat nevarēja saprast, ko es tur gribu darīt, vai govīgi baseini tais, jā, kad, nu, padzirdīju iekšā, jā, un betonē un plīzē, jā, un es viņiem liek, kas jādara, jā, un tiešām Latvijā nebija nekas tāds, jā, un tās rodas, viss stāvvietas, guļvietas atrežoju, un viss to es taisīju un metināju, un, protams, viss bija garām, jā, kad tas rodas bija pavisam no citu materiālu, bija jābūt, ir biesiena caurulis, jā, ir plānās caurulis, jā, un govs iet ar 800 kilogramiem, jā, mans rodas viss locās, jā, un viss darbs atkal vējā, jā, un katru rītu sāk ar metināšanu, jā, viss pārmetina atkal, lai nelien ārā, un nu, tas bija tik murgājums un trak darbīgs laiks, jā, bet tad es biju jauns, jā, un bet šī brīdī es vairs neko tādu neuzņēmtos, un tāpat ir ārstniecība, jā, ko mēs jau, nu, esam jau tik tālu jau piefiksējušies, jā, kad, nu, ar lielāko daļu paši tiekam galā, jā. Tāpat mākslīga apsēkošana arī mūsu paša, jā. Tāpat tās grāmatvedība arī mūsu paša, jā, viss, ko vadām, jā. Nu, tā kā viss ģimenes uzņēmums? Viss dara paša, jā, nu, cik daudz mēs ietaupām īstenībā naudu, jā, uz tā, jā, kad, teiksim, tāpat sēklošana, jā, ja tu cilvēkam jābrauc, ir 20-30 km sēklotāju speciālists, kas brauc pie teviem, jā. 25-10 lati pa transportu īstenībā, jā, kad tā pareiķina jāpaņem, jā, un praktiski katru dienu gandrīz jābrauc uz tādu lielu saimniecību ar sēklotājām, jā, tad uz mēnesī vismaz pustūkstots, jā, tad tas viss paliek mums, jā, un tāpēc arī tā jūta, ka var izklūties, jā, ka un izklūsies arī, tā nebūs. Es visvairāk priecājos par to, ka es gribētu tā, lai es varētu teiksim, uz ceļiem nomesties un aprāpot savai fermai apkārt, un es mēslu nedabūšu, jā, nu, viss būs tīrs, tāpatās, kā tu sētā, nu, tu var iziet. Nu, jā, šitai procesā tur es nepiedalos, tur viņi to visu dara, jā.
Man viens ir, man ir jākrāso atkal tie sieri pēc tam. Tas ir no rīta 5:00, kad es atbraucu, tad es stundu uzreiz tajā 10 grādos noliktavā, un tad stundu man jāsēd un viņi, kamēr nopindzelē viņus, jā. Katram līdz kā savs. Man šis speciāli cheese coatings, tas ir sieru mētels, jā, apģērbs. Šķidrais polimērs, sieru pārklājums. Bet viņš ēdams ir. Viņi var ēst, var arī nost negriezt, ja? Bet rezultāti košļējamā gumī, tad ir sanāk. Ja? Galvenais, ka viņš ir elpojošs, ja? Kad nav celofānā. Kad ieliek celofānā, siers jau beidzās nost, ja? Un viņš vairs nedzīvoja. Man jau laikā labāk iznāk, tāpēc es arī krāsoju un nemazgāju traukus. Vien atpakaļ un vien vietā. Tas process nav tik sarežģīt, lai viņi neiemācītos. Jā? Tas tehnologs... Nu, es nezinu, mans jaunākais dēls varbūt domā par tehnologu. Jā? Viņš tagad beigs ģimnāziju nākamgad, jā? Un iespējams ir doma par pārtikas tehnologu. Nu, tad mums būs pārtikas tehnologs arī. Mācīts nebūs jāsaka, ka ar sama uļķis, jā? vai pašmācības ceļā tu esi kaut ko tur apgūs. Jā? Un maz ticams, vai tas ir pareizi, ko tu dari. Jā? Tas, ka šis jums ir tāds ģimenes uzņēmums, tas palīdz vai traucies strādāt? Tas tagad liek no daudz kā atteikties. Jā. Mēs šinī vasarā, mēs pirmo vasaru, kad neesam nekur aizbraukuši. Jā. Nu, iespējams, kad arī nebūtu aizbraukuši bez tās sierotavas, jā. Jo nav tā, ka tā nebūtu bijusi. Jā. No piena nekā nevar nopelnīt. Jā. Bet ar cerību nākotnē, jā, viņš tā satuvina, jā, un vai tā viss tā ģimene, jā, arī dēls, lielais dēls, jā, viņš strādā mums saimniecībā, jā, šeit, un garšojam, un viņš savai ģimenei nes mājās pagaršot, jā, un tad viss novērtē un saka, jā, un jūt līdzi, kā tur sanāks un kas nesanāks, pirmo jau vispār gaidījuma tādām bailēm, kas tur būs, kad griezīsim vaļā. Nu, liek no kaut kā atteikties, bet no tādām cerībām, kad es varbūt būšu darbdevējs, jā, kad, ja es pats vairs, jo tad šito izturēt jau ilgi tiešām, viens pats to nevarēs, jā, un tur būs cilvēks jāpieņem. Un tad jau es būšu šajā dišķībeles laikā vēl kādam, kad darbiet atradis, jā, tad skaidīsies varonīgs uzņēmējs, jā, tad būs Latvijas apstākļi. Vienu pusi krāsoju, liek plauktos augšā, jā, un pēc tam otrā dienā es atkal varu krāsot otru pusi, jā, nu, tas process ir... Kaut vai svētdienu mēs netaisām, bet šitas darbs vienalga ir, jā. Tas ir svētdienu atkal jādara. Katru dienu, jā. Kaut vai apcilāt viņus, jā. Tas ir apgriezt riņķī, jā. Katru to ritulīti ņemt un apgriezt, jā. Šī ir vecs, tīri vecs laika. Vecā holandiešu recepte, jā. Bet tie raugi jau vairs nav, jā. Redz, kādreiz jau raugi jau bija, kad tu paņēmi no tā iepriekšējās dienas ieraugu un tu liek tālāk, jā. Un tur jau katram saveidojās, jau katrai savai fermai jau savs tas tips, jā, nu, grūti pateikt. Tagad, ja viņš ir, tomēr, rūpnieciski, tu nopērki sieru raugu, sieru raugs Z, U, K, tur atšķirās Z ir daudz caurumi, U ir mazāk caurumi, K ir vispār bez caurumiem, jā. Man liekas, Latvijā arī kļūda veidojās tā, ka viss bīd uz tam lielām saimniecībām, jā, tur 1000 govis, 300 govis, 500 govis, jā, nu, ko tie lauki darīs, vai tad tiešām mums vajag to vienu lielo fermu kaut kādā tur vienā Ventspils apriņķī un pārējās viss iznīkst, viss tās lauku sētas, jā, nu, bet ir taču forši, jā, ka tur, teiksim, 10 govis saimniecība kaut kā dzīvo, jā, viņi arī, vai viņi strādā vai nestrādā, tā ir viņa darīšana, jā, vai viņi pārdod tikai ar to pienu, jā, bet viņiem sakopt apkārt, nu, visur jau tie pilsētnieki neizbrauks un nesabūvēs un nesapļaus tās apkārtnes un tos laukus nesakops. Man liekas, kad mums vajadzētu arī tomēr uz kaut kādu Latvijas modeli virzīties, jā, un iet, kad lai ir tās pašas cūku audzētājas saimniecības, nu, tāpat dāņi jau. Dāņi okupēt, jo gribētu mūs, jā, visām savām lielu saimniecībām, jā,
Es arī neskaitos maziņš īstenībā, jā, tad tas 150 galvas man tajā stallī ir, jā, un, bet tas nekad nav bijis tāds pašmērķis, jā, es esmu diezgan samazinājies sliktos laikos, jā, tad atkal pacēlis atpakaļ, jā, un, bet ja tu, nu, praktiski es tiek galā ar ģimeni, jā, ar šito, nu, lopu skaitu, jā, un ar visām zemēm, ar visu, jā, tad cits strādnieku nav. Gan visu to apkārt, gan visu mēs varam sakopt, jā, un es domāju, ja to var izdarīt, jā, tur cilvēki, jā, kas ir dienas ģimenes locekļi, jā, un viņam nav jāmeklē citur darbs, jā, un tas mūs gaida īstenībā šī brīdī, jā, tur neviens tevi negaida, jā, un nodrošināt sevi, jā, un bērns laist skolā un paši dzīvot vēl kaut cik necīgi iedzīgi, nu tas jau ir tas modelis, kas Latvijā būtu vajadzīgs. Bet, nu, prasīja, jā, tas prasīja, nu, 10 gadus tas prasīja, jā, īstenībā, jā. Varbūt varēja lētāk, jā, ja nebūtu bijuši tās prasības par jaunām tehnikām, jā, kad struktūra fondos, jā, kad mēs būvējām, pārbūvējām, ņēmām tehniku, jā. Celtniecība jau, nu, vēl tā, kaut gan viņa bija viss sarežģītākā, jā, tur to nedrīkst Eiropas Savienības tev reģistrēt uzņēmumu, jā, un tāpat Eiropas Savienības tehnikas tu drīkstēji pirkt un viss jauns, jā. Nu, nebija jau zemnieku vainīgi pie tā, kad viņi nonākuši tādā situācijā, kad nu, vairs nevar atmaksāt kredītus. Jā, nu. Tad gūst, tu nedrīkstēs slaukt, ja tu neatbilstīsi tādām un tādām tur ministra kabineta noteikumiem. Jā, tev būs piens jāiegūst pa trubām, tur nedrīkstēs ar spaiņiem tur nest. Jā, tev ir jāatnāk viņš tur tīrs, jā, dzesētājiem tev ir jābūt. Tev kaut kādās divās stundās līdz tiem 6 grādiem jāatzesē, nu nevarēja tās vecās iekārtas to izpildīt neviens, jā, tā kā, nu, tas viss mums bija jāmaina, bet tas bija piespied kārtā, nu, īstenībā, nu. Un tagad mums spēlē to atpakaļ, kad zemnieki bijuši stūbi, jā, un ne tā darījuši, jā, un ņēmuši pa daudz dārgus traktors, jā, pa daudz liels ieguldījums taisījuši, jā. Nu, piensaimniecībā vismaz tas bija ar daudziem ministra kabineta noteikumiem. Nu, man arī pietrūka 2 gadi, jā, lai es varētu nomaksāt kredītus. Jā. Labajos laikos nebija nekādas problēmas. Jā. Tur viss kredīta procenti iedzīgi, jā, tur pamatsumu varēja atdot, viss varēja atdot. Jā. 2 gadi pietrūka, jā, un nokritās tā cenas, tāda, kāda viņa tagad bija. Jā. Tad viss ar to arī viss beidzās. Kredīta procenti dubultojās. Pat vairāk triskāršojās, ja mums tā kā no 7-6 uz 20 tagad uzgāja. Ja. Nu, droši vien jau, ka tas ir individuāli, ja, ar katru individu atsevišķi, kā viņi redz to, ko viņš dara vai nedara. Ja. Iespējams, ka tas nospēlē arī tas, ka mēs to pārstrādi likām, to sieri iekšā, ja, kad nu, kaut kādas cerība, nu, gaisma tuneļa galā tev spīd. Sūkās mēs pumpējām uz spērnu peļiem, tur mucās un pēc tam sadod silītēs peļiem dzert. Jūs tagad jau jūtat to gaismu tuneļu galā, nu, kad tagad kā jau pēc jaunajām jau direktīvām un aicinājumiem jāatbalsta tas mazais zemnieks, mazais bizness. Es to neko nejūtu, tas vispār, ja, man liekas, tukšu pļāpāšana, jā, tur nav nekāds atbalsts, nekāds mazais bizness, un viss tur ir tikai deklarācija līmenī, tas, jā, mēs esam jau gatavi, mēs jau finansējam, jā, bet beigās izrādās nekas nav noticis, nekas vēl nav izstrādāts, un nevienam eksporta subsīdija nav iedot, eksporta garantijas nevis subsīdijas, jā, nekas jau nav noticis, jā, tikai Kampars saka, mums ir sagatavots, mums jau viss notiek, jā, tur nekā nav. Bet kur te paliek tas atbalsts mazajam biznesam? Uz cerībai, glābējai? Es nezinu, man liekas, mūsu valstī viss sadalās caur ģimenēm, tur tā kā pienākās, jā, tur vienam atkrituma biznesa, vienam vēja biznesa, vienam bioloģiskais, jā, kas biogāzes ražos, jā, nu, kaut kādas neriktīgas tās lietas notiek, tas tāpat tās par banku kredītiem, jā, nu, tur izdevīgāk tev ņemt eiro, nekā savā Latvijā ar Latos ņemt, jā, eiro kredītiem procenti ir normāli, jā, Latvijam ir 20-25%, jā, nu, kaut kāds murgs, jā, nu, tā taču ir nestabila valūta, ja viņai ir tik liela procenta, jā, nu, un neviens to, es nezinu, Mans viedoklis ir, ka sen jau tos lats nav tā vērts, jau lai viņi vispār turētu, jā, tad, nu, pat tās Eiropa
Eiropas Savienības kaut kāda direktīva, ja, kad hipotekārie kredīti jāizsniedz, kaut kad vakar lasīju šodien, jāizsniedz tajā valūtā, kurā viņam ir ienākumi, ja, lai neņemt eiro kredītus, ja, tādās valstīs, kur, nu, teiksim, Latvijā, ja, mums viss eiro kredīti, mūsu Latvijas banka uzreiz pretī, ja, ka tas nav pareizi, ja, nevajag mums Latvijas kredītus dot, ja, nu, es to politiku īstenībā nesaprotu, ja, man ir, un mums spiež uz Latvijas ražotā, ja, man ir 20% kredīts, un viņi spiež, lai es pāriet tagad uz eiro, ja, un pēc tam man katru mēnesi ir jāmaina valūta, ja, lai es varu nomaksāt bankā atkal kredīts, jo viņiem un man visu laiku būs Latvijas, ja, grozies, kā tu gribi, un tie eksportētā jaunumās nav tik daudz mums, ja. Kaut kādas atgādnes sistēmas. Interesanti jau bija tad, kad ar traktoriem brauc, jā, kad izdeva to pēdējo traktoru naudu, jā, taisa Rīgā, kad bija, kad Miglaus saka, nu pēdējo reizi, tad piensaimniecībai mēs to naudu dodam, jā, ja vēl neizdzīvo, jā, tad lai viņi kur stārā, jā, un Latvijā nebūs. Kur nozara vēl Latvijā tāds nodoklis maksā kā piensaimniecība, jā, mums, nu, katru pienu litru, 2 centīm aiziet, nu, PVN nodokļos, jā. Būtu jāpriecājās par katru dolu, kas Latvijā ir, un tad sieru vieglāk Vācijā nopietu par 2 lati, jā, par 2,30, jā, un tad likt iekšā tev, un tad viņš arī ir, un tāpēc arī nevajag vairāk to mūsu pienu un zemnieku slaukumu, jā, un pulveri samaisīt ar ūdeni, un tur vispār vai tad problēmas ir, jā, un lētāk sanāk. Tad jums tāda vēl viena rūšanās pārsādātojas un pārpircējas? Nu, es jau visu laiku to esmu teicis, ka es gribu pārāk lielki veikaliem tomēr ir, jā, nu, tas ieguldītais darbs jau nav tāds, lai viņi paņem dubultā to pašu. Kā jūs domājat, nu, maziem ražotājiem nevajadzētu veidot kaut kādu savu kooperāciju Latvijā? Nē, es atbalstītājs vairs kooperācijā, jā, es biju dīlies arī tāpatās tajā kooperācijā, un man tas teiciens kopas cūku neaug, jā, tomēr ir. Nu, liekas tuvāk. Nu, redziet, mums iznāca ar to kooperatīvu tā, kad mēs stājāmies tāpēc, kad gribējām uzmest ar Igauni, jā, piena pārstrādātāji, kad arī bez zemnieku ziņas, jā, nu, nevis ziņas, jā, nu, kāda mums zemniekiem teikšana bija Rīgas piensaimniekā nekāda, jā. Bet īstenībā pakonsultēties ne, bet vismaz painformēt mūs, ja, kad, teiksim, notiek īpašnieku maiņa, ka mēs piensaimnieku pārdodam, ja, un viņš būs Igauņu uzņēmums, ja, un viņš vairs nebūs Latvijas, ja, un uzreiz Igauns arī cenu laid zemē un diktē, ja, un mēs vairs tur, nu, jūs redzējāt, mēs tur bija gan diplomu no piensaimnieku, ja, mēs bijām strādājuši, nu, ilgi un normāli, ja, un tas bija tā kā vairāk tāds protests solis, jā, aizgājām no piensaimnieku projām, jā, un iestājāmies kooperatīvā, jā, un, bet tad man labāk liekās, zini, lai tad man čakarē Igaunis nekā latviec, jā, paši, jā, tāds pats latviešu zemnieks, jā, bet uzmetās par pārgudru, jā, un viņš domā, ka viņš ir gudrāks nekā. Manā vietā pieņemt lēmumus, es tomēr nevēlos, jā, es pats gribu. Nu, šis arī risks, jā, bet tas ir mans, jā, un sirmāk un būs no mans darīšanas, jā, nevis no citu kļūdām, jā. Kāpēc mums un latviešiem nu, tik daudz lietas nevajag? Nu, tā jau būs nav, ka nevajag, viņas vajadzētu, jā, bet tie, kas viņas gribētu, jā, nu, tie tur klāt netiek, jā. Liekas, ka tas ir tas pats, kad ir jau ķepa uzlikt, jā, un, tur katram savs pienākās, jā, un tur neviens cits klāt netiek, jā, nu bija jau avelāta grupas, jā, viss Latvijas pārtiks pārstrāde bišķēles rokās, jā, pārdev viss, vai ne, taču aizgāja, nebija vairs. Valmieras kombināta arī tagad grib notirgot, jā. Nu, man liekas, tur arī tā zemnieku maisā bāšana 19 miljoni, jā, eiro jāsamaksā par kombinātu, jā. Es nezinu, man bērni, maz bērni un viss maksās, jā, par to, ja nopirks tas kooperatīvs, to kombināt, jā, tad tur gaisma tuneļa galā ir vēl tālāk nekā šeit, jā, kad ir ar sieru, jā. Atbrīvojam presi, jā. Un tas jau ir sieru ritulīts, jā. Avantūra tikai tādā ziņā, kad es esmu ieguldījis tagad atkal naudu sirtais pārstrādes iekārtās, jā. Nu, pārējais ir tā, kad es varu arī viņu nu, neražot, ja pienam ceļās cenu, jā, nu, man nav noiets, nu, es varu pārtraukt, es varu neražot sieru, es varu pārdot atkal pienu, jā. Īstenībā, man liekas, zaudētājs, nu, nevajadzētu palikt, jā, vai gatavot tik daudz, lai tiešām viņš būtu ekskluzīvs
un pieprasīts, un tik cik viņi arī apēja, tik cik man cilvēki prasīs, tik es viņu ražošu, un pārējo pienu es varu pārdot to, ja man tiešām viņš labi ies, es ražošu visu pienu, ja, un nepārdošu nevienam pārstrādē vairāk, ja. Nu, avantūra liekas bez zaudējumiem šī tāda. Nu, es pats ticu, ka man vajadzētu izdoties. Un plaukt, kā jūs redzat, pamazam krājās, ja, un kad tonu sieri jau šeit ir, pārvēršot naudā jau, kaut ko es būšu nopelnījis, šeit strādājot no 5 rītā līdz 8 vakarā. Un kā jūs pats par sevi domājat, nu, dzīvē daudz ir sasniegts? Nu, es esmu diezgan bijis, jā, kad atpazīstams, jā, kad brauc. Sadarbības padome, lauksaimniecības arī dibinātājs bija, jā, tieši no pienražotāju asociācijas. Es esmu pienražotāju asociācijas vadītājs bijis, jā. Man jau liekas, tā sadarbības padome arī ir, jā, nu viņi tagad ir atjāgušies, jā, kad saka, kad kaut kas nav kārtībā, ka mēs Latvijas pārtiku nepatērējam, jā, kad viss import, jā, un nāk iekšā, bet, nu, tas taču ir jau viss, nezinu, gads 5, jā, kad Vai tad tiešām grūti uztaisīt kaut kādu barjeru, jā, kaut kādu, lai stūb, tā kā, labi, krievs, jā, tur uztaisīt, jā, tur antibiotikas pienā, tur rokiški sieram, jā, un visu mēs viņu neņemam, jā, kamēr tu to mēneši divus vai trīs vai pusgādu pierādīs, jā, ka man tas antibiotikas nav, jā, mēs savu zemniecību attieksies, jā, vai tur pārdzīvos to krīzi, jā. Mums ir tas pats īstenībā, ja zin, ka mēs varam, nav tā, ka nespēj saražot, jā. Latvijas zemnieks spēja, man liekas, šī brīdī vēl spēja apgādāt Latviju. Mēs ražojam tos nodokļus, jā, gan pārdodot graudus, gan pārdodot pienu, gan dārzeņus, gan augļus, jā, vienalga ko, jā. Ko tas pilsētas klerks staigājot, viņš neko nesaražo, viņš no budžeta paņem naudu, atmaksā tos nodokļus atpakaļ, bet tā ražošana, jā, viņam nav. Es ražoju pienu, no pienu paņemu nodokļus, ja. Pārstrādes uzņēmums saražo jau tālāk pievieno vērtību, ja. No viņa atkal paņem nodokļus, ja. Cik reiz mēs varam šitā te, ja tas nebūs valstī, no ko mēs dzīvosim. Traktori bijām Rīgā, ja, Rostē uzklausē, ja, un aiziet pie viņu un arī soli, ja. Un tagad jaunais ministrs Duklaus, es jau domāju, ka viņš jau tos lēmumus arī nepieņem, man liekas, tur jau ir. Tur jau ir vecā gvarde, ja, un visi, kas strādā, ja, ministri jau iet savu ceļu, ja, ministrs jau neko nemaina. Ja, ja Rozēm vēl bija kaut kā teikšana, ka viņš bija partijas vadītājs un saimas frakcijas vadītājs, ja, tad tur var būt, tev ir kaut kāda teikšana, bet no malas tas ir tāpat, ka es iet pa ministru, ja, un regulēs, neviens tev neklausīs, ja, tev var būt tas pagūna tev ir, ja, bet tā darīšana tev, man liekas, nav. Bet ja jūs pats iet pa ministru, tad ko jūs darīt citādāk? Es varbūt arī mēģināt tos robus atrast, ja, kā pievērt ceļus, ja, visām tām neiedzībām, kas tev tur notiek, kontrabandas, ja, varbūt pat ne kontrabandas, legāla ieviešana, ja, jāatrod vienkārši ir variants, kā tu savu ražotāju aizstāvēt, jā, ir jāmeklē, ir cits valsts, jā, kaut vai tu pats nevar izdomāt, jā, bet ir cits valsts, kur tu iekšā netiec, gribēdams tu netiec, jā. Mūsu mārketinga padoma pat izdomā, kad Latvijas vārds ir jānoņem, jā, no zaļās karotītes, jā, kad skatos franču sīri stāv franču, jā, vīni stāv franču, jā, visu, rakstīts meidina Frans vai kaut kur, jā, bet nav tā, kad viss ir doņēmuši, jā, mums Latvija nost, jā, redziet, mēs esam pakļāvīgi, jā, mums saka, jums davai jagāšu tā produkcija iekšā, jūs gāžat, jā, bet to padomāt, jā, kā viņi mazāk ievest iekšā šeit, lai paši cilvēki varētu strādāt, jā, un pelnīt naudu un grozīt viņu, jā, un tur jau ir, jā. Tas pats barterīts, es saku, tu pirks man sieres, es pirks tā viekārt, jā, un mums nauda grozīsies šeit, jā, bet ja nauda negrozīsies, jā, kāda ekonomika, jā, ekonomika bez naudas nav, jā, bet, es neredzu masveidā, kad mest lindu krūmos, jā, un būs gandarījums par to, ka tu esi izturējis, jā, kad varēs teikt, baigos laikus mēs pārdzīvojām, tomēr par šitiem 20 gadiem saimniekojiet, es esmu, diezgan, salīdzinoši, protams, es labi situēts cilvēks, jā, jau māju, normāli uztaisījām dzīvojumu, jā, bērni izskolot, mašīnas, nauda, ir bijis, jā, es saku, ir uznāk tāds krīzes moments, kad tev pietrūks, nav bijis visu laiku, kad laukos cilvēki bijuši, iedzīti stūrī, jā,
Mēs normāli strādājām, taisījām biznesa plānus, jā, pašas projekts rakstījām uz struktūra fondiem, jā, tur tāpat tās bija momenti, kad dienu un nakti sēdējām pie datoru, visu, kamēr saveidojām, jā. Un ir gandarījums, ka tev iznāca, jā, ka tev izdodās, un ka tu pelni, jā, un ka tu var atļauties. Nu, ir šis brīdis uznācis, jā, kas bija, teiksim, pavasars, jā, kad likās, jā, kad, nu, miegs nenāk, jā, gandrīz bez 100 gramu aizmigt nevar, jā. Bet tas pāriet, jā, un atkal es domāju, ka tas spīdēs sauli mūsu pusē un būs, nu, tas nevar būt, kad, teiksim, tie Latvijas lauki tomēr iznīks.